Esiet sveicināti! Dienu pēc epizoda ar Jāni Šipkēvicu, skatuves vārds Šipsī. Noteikti zinat, viņi esat dzirdējuši viņa dziesmas. Viņš ir ne tikai dziesmu izpildītājs, bet arī dziesmu autors un mūzikas komponists, un šobrīd ārzemēs apgūst arī mūzikas producenta arodu. Šajā sarunā ar viņu par to, kā meklēt savu ceļu un kā sastaigties ar auditoriju. Skatāmies un klausāmies. Ja tu varētu uzrakstīt tādu dziesmu, ka tu zinātu jau dziesmu rakstot, ka to noklausīsies pilnīgi visa pasaule, ko tu liktu šajā dziesmā iekšā? Varbūt, nu, ne muzikāli, jo to grūti ir vārdos aprakstīt, bet lirikas ziņā. Varbūt tur būtu viens teikums tāds, ko tu gribētu, lai visa pasaule sadzirdi. Pirmkārt, visas atbildes šķietīs banālas, lai arī cik tā kā patiesi tas varētu šobrīd būt. Bet, manuprāt, tā dziesma jau ir uzrakstīta. Un cik interesanti arī, ka mēs šobrīd esam Imagine studijā. Jā. Un, man liekas, tā dziesma ir jau sevišķi šodien. Tā ir tieši tā. Un šis vēstījums par to, ka esi mierā ar to, kas tu esi. Lai nav Imagine. Un jāi dzīvot citiem mierā. Jā. Tas ir tas... Varbūt ir vērts atdzīvot uz latviešu valodu. Par to neesi domājis? Pirmie divi jautājumi es samulu savu iedzeru. Nē, nu ļoti labi jautājumi. Bet jā, manuprāt, dziesma tiešām ir Lenona Imagine. Kā tu... Ejot pa dzīvi, nesot sevi, tā teikt, no rīta līdz vakaram un tad atkal nākamo dienu, kā tu sevi identificē? Kas ir tavā iekšējā dialogā, Jānis Šipkēvicis? Kā tu redzi sevi? Kas tu esi? Es esmu cilvēks, kas meklē sevi un meklē savu vietu pasaulē un meklē sevi arī pats sevī. Tā, lai es justos, ka manā dzīvošana ir tā vērta, par to dāvanu, ko es esmu saņēmis, piedzimt un būt dzīves un pieredzēt šo visu brīnišķīgo, kas ar mani notiek arī šobrīd. Un nu, tā ir tāda zināma atbildība, bet tāpat laikā arī tāda ļoti interesanta spēle, kuru es katru dienu mostos un domāju, kas varētu tāds ļoti forši ar mani notikt, ko es varētu izdarīt tādu, lai es tuvotos kaut kam kaut kam tādam, kas ir jēgas pilns un lai būtu interesanti spēlēt šo spēli. Ļoti labi, jā. Man simpatizē šis te nu, jēdzienas spēle un ka cilvēks arī nebaidās skaļi to pateikt. Es reizēm arī pie sevis tā domāju, nu šis jau nav tā pa īstam šī tāda spēle, bet nē, šis ir pa īstam tas tāds interesants vispār virzēns, kurā domāt. Es domāju, ka mēs visu laiku katru dienu esam pa vidu starp to, vai šis ir pa īstam, vai šis ir spēle, vai spēle ir pa īstam. Jo viss jau ir pa īstam, viss notiek pa īstam. Vai spēlē ir noteikumi? Un vai tos spēles laikā var mainīt? Ko sportā, piemēram, saka, nu mēs spēles laikā nemainām noteikumus. Jā, skaidrs, ka spēle visu laiku tiek izgudrota. Visu laiku rodas, un tā spēle nekad nav gatava. Un līdz ar to brīdi, kad tu piefiksē viss mani skaidrs, šī ir tā spēle, nu tu esi ārā no tās spēles. Jo tā spēle, tā jau bija cita spēle. Un tas ir tas, kas notiek ar cilvēkiem. Pārmiju vecumos un pārmiju brīžos kaut kādos dzīves momentos, kad gribas tā kā ne, beidziet visu mainīt. Man ir skaidrs, es šitā esmu iemācījies dzīvot, un tas ir, nezinu, arī tas ir, ko sastopas cilvēku manā vecumā, tavā vecumā, tādā brīdī, kad ir kaut kāds jau briedums sasniegts un piedzīvo dažādas tādas pārējas krīzes, kurās ir grūti pieņemt to, ka, ok, tas nemainās, visu laiku viss mainīsies, un tas ir konstanti. Kurā brīdī tavā spēlē, tavā izaugsmē tu saprati, ka mūzika būs tavs nu, viens no tādiem pamata ceļiem? Nevēl arī titros mēs rakstam Jānis Šepkevits mūziķis. Nu, tad tā ir tāda identitāte sastāvdā. Kad tas notika? Bet es neliekšos, ka katru reizi, kad, piemēram, man vaicā, ko mums rakstīt titros, es nu, kaut kādā mērā es... Tas ir kaut kāds kompromiss, nu, jo nebēs rakstīšu visu, kas man interesē. Nu, un tā, ja mēs skatāmies tiešām praktiski, tas ir tas,
ar ko es pelnu savu maizi. Un tas ir tas, kā es uztur savu ģimeni. Un tas ir mans darbs. Un es pie tā esmu nonācis tā kā attapies šī fakta priekšā. Lai arī man interesē daudz, kas vairāk par mūziku. Man nešķiet, ka mūzika ir visas pasaules jēga. Un šeit mūzika ir viena no izpausmēm, kā mēs varam ļoti daudz pateikt. Mēs varam daudz ko ietekmēt un izmainīt. Mēs varam radīt ārkārtīgi spēcīgas sajūtas. Un tas ir mans darbs. Es ceru, ka es atbildēšu to jautājumu. Jā, man vienkārši interesē tas, kā īsti noteikti tas, ka mēs no interešu izglītības, no mūzikas skolas vai no kurā brīdī tu saproti, jā, viss es tā kā ticu pats sev, nu, ka es eju to ceļu, ka es pelnu maizi ar mūziku, tad es paļaujos, ka man būs vispār auditorija, ka viņi... Tā izskaitā šķirsies arī no savas naudas, nu, un arī do savu enerģiju, savu laiku, un visādā citādā veidā man būs sakotāji, nu, tādā visplašākajā šī vārda izteiksmē. Tad, man liekas, interesanti, kurā brīdī tas tā notiek, un kad mēs, nu, varbūt noticam tajā ambīcijai, ka tā ir iespējams, jo, nu, mūzikas skolā ir daudz bērni, un mājās ģitāras trinčina daudz vai bungas daudz vai ne, bet nu reti jau kurš nonāk līdz tādai, nu, vismaz mūsu valsts mērogā lielai skatuvē. Tā ir liela laime, es domāju, veiksme un arī veiksme ne tikai tādā dzīves ceļā, bet arī veiksme no tā augstākā, kas tev ir iedevis tādu spēju, par ko es esmu ārkārtīgi pateicīgs un es esmu attapies būdams mūziķis, es neesmu gājis un tiecies uz to. Tas nav bijis tik apzināts. Pilnīgi noteikti tas nav kaut kas bijis tāds, ko es esmu kopš bērna kājas lolojas sapni par lielo skatuvi un zīmējas sevi vienkārši tur starmešu gaismā. Nu labi, tu atapies uz lielās skatuves, kā tu tur jūties un kā tu redzi to mazo skudriņu pūlī, kā noteikti vai izdodas saslēgties ar katru un ikvienu? Es jūtos savā vietā, jo viennozīmīgi, Man ir interesanti un mani tas pievelk. Es arī esmu sapratis liektos, ja es teiktu, ka man ir viena alga, vai tā kā tas kādu interesē vai nē. Mani ļoti tā pamodina un tādu azartisku rada tā sajūta par šo saikni ar publiku. Un es domāju, ka jebkurš, kurš lienas skatuvis, viņš meloja, viņš saka, ka viņa nav kaut kādas ekspozīcijas, vēlmes, jo skaidrs, ka mēs katrs varam darīt savā nodabā, bet, protams, ka arī šis solis, kā tu to spēr tajā iekšā tajā gaismā, tu esi gatavs, ka tur nāks viss par tevi gan labs, gan slikts, jo tu esi arī iedevis šo iespēju cilvēkiem vērtēt, vai viņam tas patīk vai nē, un tu vairs nevari teikt, nesakiet man to, ko es negribu dzirdēt. Un kas to dzirdi? Jā. Un līdz ko ar to samīrinies, arī paliek vieglāk, jo tu saproti, ka tev ir pašam iekšā kāds svarīgs motīvs, kāpēc tu to dari. Un runājot par to, ko tu minēji, par to punktiņu pūlī, es domāju, ka arī tādā dzīves un varbūt profesionālās darbības gaitā arī notiek tādi dažādi zoom, mini un zoom auti, kuros tā kā tu kaut kādā brīdī uztver, ka tas ir kaut kāds liels kopums. Un tad es ļoti cenšos vienmēr tikt tuvāk kontaktā ar cilvēku, kas ir tas viens konkrēts cilvēks, kas ir atnāca uz koncertu, viņš ir nopircis to biļeti, viņš ir pieņēmis lēmumu, ka viņš vēlas tā pavadīt savu, viņš ir investējis savu laiku un savu naudu un savu sirdi, lai būtu saiknē ar mani. Un man tas ir ļoti būtiski, man tas ir, iespējams, pats būtiskākais, jo tas man dod jēgu tālāk darīt, domāt, kaut kur sevi tur dedzināt un kaut ko šaubīties un pārdzīvot un priecāties un pašam būt kaut kādā ekstāzē un tad būt kaut kādā arī bedrē un kompleksos un nepārliecībā. Un tas viss beigās tā kā pierāda kaut kādu savu jēgu, nu, kaut kā tā attaisno to visu, visus tos lokus, kuriem ir jāizburst cauri. Man aizķiet tas, ko tu teici par to vērtēšanu. Es tā iedomājies, ja es aizēju uz koncertu un atnāku mājās, es satieku draugus, pirmais, ko viņi prasīs, nu kā?
Mm-hmm. Un tur ir tikai bezmazēji tev atzīmi jāieliek. Vai mm-hmm. saka, o, labi, izcili vai super, tur garlaicīgi. Vai, nu, mm-hmm. vai vispār aizgāju tur pirmajā cēlienā prūmē. Ne, un, mm-hmm. un, tas man šķiet notiek, ka cilvēki ir prasīgi nu, tajā, nu, kam viņi velc savu laiku un savu enerģiju. Mm-hmm. Un, jā, nu, šķiet, ka tev ir izdevies vismaz, bet tas gan ļoti subjektīvi. Nu, kaut kā to kvalitātes latiņu pacelt, ka var man nepatikt vai patikt, ko tur šipsī darīs skatos, bet tas noteikti būs kvalitīvi un tas skanējums būs daudz slāņains vai kā. Vai tu uz to kaut kā īpaši strādā, jo tu arī komponē mūziku. Tas nav tā, ka tu to tikai izpildi, kā es nezinu, tur Joe Cockers vai tur Madonna vai nu, daudzi pasaules lielie slavenie mākslinieki, bet viņi varbūt nav tik ļoti tajā radīšanas procesā, bet tu jau esi... Tajā, tu to melno darbu arī šausmīgi daudz darbi, vai ne? Es tikai nu, tādā pieņēmu līmenī runāju, es nezinu, es jautāju drīzāk. Mm-hmm. Nezinu. Nu, paldies, ka tu tā pasaki, bet es domāju arī, tas ir tik ļoti subjektīvi. Ne? Un, mm-hmm. Ja es vienkārši daru tā, kā es to daru, kā man šķiet viss interesantāk un mm-hmm. kā man šķiet viss patiesāk. Un man vienkārši ļoti patīk to darīt nu, visos posmos, gan tajā gala punktā, kad tas tā kā šaujas gaisā un ir skatuvis un ir tiešām tie maģiskie lidojumu brīži, gan tā darbnīca, tas pagrabs, kurā tas viss top. Un kā tas burtiski teicu, pagrabs? Vairs jau ne, bet kādreiz jā. Nu, kā šajās vīdumās, tāpat kā jebkurā, jebkas, nezinu, ka tu veido skulptūru vai tu veido... Vai tev ir tas savu galdniecības darbnīca, kurā ir visi tie putekļi un tur viss ir pa gaisu un viss pilnīgi nav tik tāds gatavs kā pēc tam, kad tu rādi. Es redzu, ka tev ir, nu ja ne grūtības, bet tev vismaz ir jāpiedomā, kā vārdos ielikt tos procesus un to vispār to parādību, nu, kas ir mūzikas radīšana un pēc tam jau tālāk nodošana auditorijai. Bet man tāds, ka varbūt pretējs jautājums, to arī tagad studēju Zviedrijā mūzikas producēšanu. Mm-hmm. Vai ir kaut kādas tādas tehniskas lietas, ka mēs varam iemontēt tajā mūzikā iekšā, ka mēs zinām, o, uz šo cilvēks reaģēs tā, un šis viņam noteikti patīs, un te viņš jau matemātiski gaida dziesmā kaut kādu, nu, zinu, to kritumu, piemēram, un tur būs atkal. To taču, tur tikai veseli zināt, man liekas, apakšā. Piemēram, DJs, viņš balītē redz, nu, ka tur nu, īsti nekustās. Yeah. Viņš paņem to ritmu pamainu uz kaut kādu, varbūt, ātrāk. Un cilvēkiem vienkārši tā kā ir pati sāk, tā kā jau... To jā. Taču var izdarīt, radot mūziku, vai ne? Ka nu, tu jau zini, kā uz viņu rēģies. Nu, protams, ir kaut kāds tas maģiskais umami, ko mēs nekādi nevaram pateikt, ka šis būs nu, tā dziesma, kas varbūt katram izdodas varbūt viena, divas vai nu, maksimums piecas, vai nezinu, varbūt laimīgā gadījumā desmit dzīvē. Bet, protams, ir tādi psiholoģiski momenti, kas vienkārši strādā. Nu, vienalga, ja tu esi filmu komponists, tu zini, ja tev režisors dod uzdevumu šeit, ir jārauda, tad ir instrumenti, kā to paveikt, kas vienkārši, es domāju, ir fizioloģiski arī. Mēs to varētu arī analizēt un saprast, kāpēc tieši šīs frekvences iedarbojas tā, jo mūsu ķermenī ir tik daudz ūdens, kas kaut kādā zināmās frekvencēs sāk vibrēt attiecīgi. Tādā, okay. Un es domāju, tas drošina arī ir fizioloģiski un fiziski izskaidrojums, bet protams, arī ar kaut kādu mūsu psiholoģisko vēsturi mēs varam dot atsaucis uz kaut ko, kas mums saistās, vai tas būtu dabas skaņas, vai kādas augstas frekvences, vai stīgas, vai nu jā, vai zemas frekvences, vai kaut kādi pārsteigumi, vai piemēram temps, kā tu teici, deju mūzikā šie 60 sitieni minūtē, kas ir tā kā 60 bpm, kas ir mūsu sirds ritms, līdz ar to mēs varam arī strādāt no tā, sākt no tā un kā to kāpināt vai reizināt un tāpat arī, protams, dziesmas struktūrā. Nu, tas tā kā nemainīgi, protams, ar ļoti dažādiem izņēmumiem, bet nu, 90% populārās mūzikas dziesmas ir šī struktūra, pants, piedziedājums, tilts un piedziedājums. Un tad pirms tā pēdējā varbūt vēl arī modulācija kaut kas tāds. Un tas viss ir super standarts. Tas nav tā kā vairāk, jā, kādreiz jā. Četrās, tagad jā. Jau trijās un mazāk tas viss arvien saskaņa īsāk. Un tagad arī ir
populāri arī tās pātrinātās versijas, tā kā sped up versijas, kas vienkārši tu klausies to pašu dziesmu tikai divreiz, nu tā kā pusotru reizi ātrāk. Mm-hmm. Un vienkārši mūsdienu steigas pasaulē tas ir tas, kā liela daļa, varbūt jaunāks paaudzis patērē mūziku, viņam nav laika noklausīties visu tās 3 minūtes. Un saldīgi. Lai tā būtu. Jā. Saki, atgriežoties pie miedarbības ar publiku, tu man arī pačukstēji pirms intervijas, ka tev ir nu, tāda kā vēstkopa vai vēstuļu, kaut kāds servis vai kā to var nosaukt. Pastāsti, kas tas tāds ir, kāpēc tu to uzsāk un kā tas ir izvērties? Tas ir izvērties negaidīti forši un jēgpilni, un es esmu atguvis pilnīgi citu sparu, darboties mūzikā, jo es esmu, kā es to teicu, ar to zoom in, zoom out, es esmu dabūjis tādu ļoti konkrētu cilvēku, kuram es sūtu šīs ziņas, un šīs ziņas vienalga varētu būt šī iknedēļas vēstule, kuras rakstu, vai dziesma, vai jebkāda mana darbība, es redzu, ka tur ir mans atbalsta pulks. Un šobrīd... Bet kaut kā nāk arī atpakaļ sēt no viņiem? Viennozīmīgi. Vienkārši tā kā atbildz e-pastu, vai kāds izpaužās? Es pieredzis, vēl neesmu. Es gribēju notestēt, bet man nesadāc vēl nepaspēju. Nekas nākam otrdien. Jā, otrdien ir tās dienas. Un es redzu, vai tu esi izlasījis. Pat tā, jā. Jā. Vispār, šī mana ideja sākās, man noteikti jāpiemina Ansis, kas ir pionieris mums Latvijā vismaz tādā atdevē tam, un man tas likās tik forši, un es domāju, kā žēl, ka man tā nav tāda iespēja. Es domāju, bet man taču kā, nu vienkārši tas ir viss manis paša griba, manis paša disciplīna to pamēģināt. Un februārī, nākamajā dienā pēc zelta mikrofona apbalvošanas ceremonijas, kur man bija tāda laime saņemt augstu novērtējumu par albumu, kas ierakstīja pagājušajā gadā, apgaismo mani. Es vienkārši sapratu, ka man ir tik, tā kā viss svārās, un tā kā kur lai šito sajūtu, ja, kā lai pasaka tiem visiem cilvēkiem paldies par to. Un es sapratu, ka es mēģināšu to izrakstīt. Un tad es uzliku mērķi gadu no šī brīža. Es katru nedēļu pirmdienās rakstīšu vēstuli. Un tā es esmu plus mīnus turējies pie šī grafika. Un tas, kā jau jebkas, ko tu dari regulāri, ir nesis burvīgus augļus, ļoti negaidītus. Augļus pavērsienu, tajā arī, kā es redzu vispār darbošanos, vai kā es redzu šo skatuvi un neskatuvi šo darbnīcu un kaut kādu abstrakto telpu, kurā, piemēram, notiek mūzika. Es redzu konkrētus cilvēkus, kuri dzīvo manā mūzikā, kuri iedvesmojas no tās, kuriem praktiski kļūst foršāka dzīve no tā, ka viņi to dziesmu ir dzirdējuši, vai tas viņus ir savedis kopā, vai viņi ir tikuši ārā no dziļas bedres līdz ar šo mūziku, vai viņi man ir iedevuši kādus vērtīgu skatu no malas, vai tīri praktiski man palīdzējuši ar kaut ko tik galā, es to redzu kā savu komandu, ar ko es kopā strādāju. Un tā, manuprāt, ir vispār tā nākotnes forma, kādā mākslē un mūzikai notikt, ka tas ir principā kolektīvs process. Tas ir tikai mans subjektīvs skatījums un noteikti ir dažādi redzējumi par to, bet es tiešām ļoti, ļoti izbaudu to, ka mēs esam komanda ar šiem cilvēkiem, kuriem es rakstu, kuri man raksta pretī un kopš vasaras arī, kurus es satieku ik pa laikam. Mēs sarīkojam īpašu vēstuļu koncertu, kurā varbūt ne visus es varu sasaukt, bet pirmos, kas paspēja pieteikties, jo tās nav lielas vietas, kurās mēs satiekamies. Okay, tad un lojālākais tavs nu, tā kā sakotājs vai vēstuļu lasītājs var tikt arī uz īpašu koncertu. Kuru es arī redzu tiešām kā līdz radītāju tam, ko es daru, kas ir kā... Nu, ja mēs varam tā, teiksim, kad radās šī NFT ideja vispār, ar to, ka tu esi tā kā līdz radītājs, līdz īpašnieks pat tam, un kaut kādā, varbūt pārnestā nozīmē, es tiešām redzu, ka tie, kas ir šie mani vēstuļdraugi, viņi ir līdz radītāji, līdz īpašnieki, līdz autori šim darbam, ko es daru, jo viņi ir
absolūti tikpat nozīmīgi, kā, kā es varbūt, kas vienkārši to izlieku uz tā papīra. Mm-hmm. Tu pieminēji disciplīnu kontekstā ar to, ka ik nedēļa tu raksti šīs vēstules, vai tavā mūzikas radīšanas procesā arī ir kaut kāda disciplīna, jo es esmu dzirdējis dažādas pieejas, piemēram, rakstnieki, kuri konsekventri katru rītu no 5 tur līdz 7 raksta, mm-hmm. un tad ģimene mostās un viņi dara citas lietas. Ja? Un viņiem tas strādā. Tas reāli rada labu rezultātu. Jā. Un tad kaut cilvēki, kas tur var nakts vidū pamosties ātri diktafonā, ierunāt kaut kādu ideju un tad turpināt gulēt. Un mm-hmm. tas ir vairāk tā kā haotisks process, kad, nu, kad atnāk, tad piefiksē. Kā tev ir, kādu tu ceļojēji šajā? Jā, es esmu redzējis tik daudzus veidus, kā darbojas, kā tu teici, piemēram, par tām. Man ļoti patīk tas tās maģiskās stundas, kad tu pirms vispār viss sākas, tu esi kaut kādā savā cellē un es vienkārši pats ar sevi un tur varbūt tas nav tur jāsauc par kaut kādām mūzām un neko, vienkārši tā kā pilnīgi brutāli, kā saka, show up, vienkārši esi tur un tad arī tu vari kaut ko sagaidīt, bet tikpat labi man strādā tas zem segas ar diktafonu vai kaut kāds, es nezinu, midzinot bērnu spēkšņi, es saka, saprotu, ka un tad es fiksi kaut kā mēģinu to noķert. Nu, ja mēs runājam par to kā disciplīnu, nu, es laikam esmu ticis līdz tam, ka man disciplīna šķiet visiedvesmojošākā no šīm formām, jo ir bijis ļoti dažādi, un arī nu, par šitiem patiem, par šiem rakstniekiem, nu, ir Hemingvejs, manuprāt, kas vispār neko skaidrā neuzrakstīs, un tas ir fantastiski, bet es zinu, ka vienkārši man tas vispār nestrādā. Mm-hmm. Es tādā bohēmas režīmā esmu absolūti neproduktīvs. Es kļūstu vienkārši tikai par patērētāju. Es varu tikai kaut ko baudīt, slinkot un man ļoti nepatīk tas, kas man nāk vai principā nenāk nekas radoši prātā. Man tas vispār nav apvīts ne ar kādu tādu maģisko sajūtu. Un tāpēc es cenšos turēties pie kaut kādām regularitātes drumstalām savā dzīvē, lai vienkārši lielākā daļa ir visu laiku, katru nedēļu viss ir citādāk. Un arī šobrīd man ir skola un ir tas Stokholmas režīms, bet arī nu, ir Rīgas lietas, kuras es braucu un daru un dzīvoju šo paralēlo dzīvi, bet arī katreiz viss ir jāiekārto pilnīgi citādāk, lai tas strādātu un es ilgojos pēc tā, bet man nelīdz galam labi sanāk. Bet... Nē, nu, kaut kādā mērā strādā, es atceros, kā tā pa šī diena pēc intervija, ka mēs ļoti iznāk skrupulozi, izrunājam vairākus mēnešus priekš, es zināju savu Zviedrijas grafiku, Rīgas grafiku, koncertu, kaut kas kaut kur bišķi pamainījās, bet beigās tu esi šeit. Tā kā, nu, acīm redzot šāda pietiekami, varbūt tāda matemātiska un racionāla pieeja arī mākslinieku. Nu, plānošana vienkārši karalis, tas ir tiešām, ja kaut ko gribas izdarīt, tad kaut vai pa maziem solīšiem, lai tas, ja tu redzi, mazs progresiņš notiek, tas ir daudz svarīgāk nekā kaut kāds viens, tur baigais tur iedvesmas uzplaiksnījums, un tad vienkārši tu kaut ko aizmirst par to un pamet to novērtā. Iedvesma daudz vairāk novērtē tavu regularitāti, tavu uzticēšanos tādam lēnām, bet neatlaidīgam ceļam uz priekšu. Okay. Nobeidzot mūsu sarunu par šo te ceļu uz priekšu, kas tālāk? Es saprotu, šis nav ērts jautājums varbūt, bet varbūt tieši ir ļoti iedarīgs. Ir kaut kādi lielāki, mazāki plāni, tās pašas studijas. Jāpabeidz droši vien. Jā, es esmu tikko sācis mācīties. Man priekšā 2 gadi maģistrantūrā Stokholmā, kur tagad ir mana ģimene. Un es... A, pat tā? Jā, es pirmo reizi... Esmu šobrīd atbraucis uz Latviju kā prom no savas dzīves vietas un ciemojos Rīgā, kas ir ļoti neparasti. Es nekad to neesmu piedzīvojis un es visus iedrošinu to kādreiz pamēģināt. Es tiešām nebiju, man pietrūka drosmes arī, bija jāsaka, 40 gadi un 2 bērnu ģimene, lai es varētu kaut kā nonākt līdz tam, ka ir tik forši pacelt to otru kāju un pamēģināt arī pabūt ar abām kaut kādā citā laukā, lai varētu pēc tam atnākt atpakaļ.
Līdz ar to nu, šī ir mana tuvākā nākotne. Un, un, protams, tas prasa vairāk, vairāk organizēšanas, vairāk disciplīnas un plānošanas, bet tas ir tik forši. Un tas vienkārši tiešām ir kaut kas tāds, kas ļoti, ļoti izbaudu šajā dzīves posmā, kad, kad es nepārdzīvoju, ka varbūt es... Nu, varbūt man mazliet pietrūkst no iepriekšējā dzīves veida, kas varbūt bija 20 plus, kad es ļoti daudz cilvēku satiku, bet arī izvērtējot to, piemēram, tā, tajā nakts dzīvē bija ļoti maz tādu, varbūt, sarunu, kas man ir palicis atmiņā, bet ir palikušas daudzas sajūtas. Un es tev kā ticu, ka tam laikam tas bija īstajā brīdī, bet šobrīd es nošin arvien mazāk... Ja mēs runājam par to, es gribu pateikt, ka man ir daudz mazāk nakts dzīves nekā kādreiz. Tā var atbūt. Un šobrīd ir, protams, citi notikumi, kas šī to visu pārņem, bet es arī vairāk novērtēju iespēju parunāties tad, ja es tiešām dzirdu, ko otrs saka, nevis vienkārši troksnī un, un tā kā sarunas ne par ko vairs nav nešķiet tāds iedzīgs laika patēriņš. Nu labi, un tad pēc diviem gadiem mēs gaidām ar plakātiem tevi Rīgā kā diplomētu mūzikas producentu. Pārcelsies atpakaļ, ja tad redzēs. Es šobrīd domāju, jā, mums ir labi sagadījies arī tā, ka mūsu bērni ir tieši pirms skolas vecumā. Un, jā, tad vēl vieglāk. Atgriežoties, Kristaps būs tieši gatavs doties pirmajā klasē, un es, protams, redzu savus bērnus šeit Latvijā. Bet ja manas zināšanas vai kaut kāda varēšana var noderēt gan te, gan tur. Es, protams, būšu priecīgs. Tas, jā, mūzikā geogrāfiskās robežas ir mazāk nozīmīgas nekā politiski. Mm-hmm. Paldies par sarunu. Paldies.